Tad pa nakti, kad vēl atbrauks kolas. Kāds pa miesņiem izrosa nebūs. Nē, man ir jāuztaisa visu. Ar ūdeniem apliešu visu. Man neuzspēs. Tā taurīšs teica, policija te būs visu kas. Man... Prīkstējā braukā te ir daudz vietas, tā sala tikai, redzi, visi braukā patīk pats savu grozīt. Tā jau visi braukā.